Nu, būtībā, ja jūs esat nonākuši tik tālu, tad te jau es pastāstīšu bišķiņ tā niansētāk varbūt tās par to, kā labāk uzsildīt vai kā labāk nesildīt tās porcijas, lai dabūtu maksimālo kvalitāti un baudījumu no tā ēdiena, kurš tomēr stāv tie kastītē. Pakots tas ir aizsarga atmosfērā un tam ir labs derīguma termiņš, nu, atkarībā no jūsu leduskapja, protams. Un tad, kad jūs sildat, es varu pastāstīt pēc savas pieredzes, jo katram tam ēdienam, ja tāda iespēja ir mājās, labāk izvēlēties citu sildīšanas veidu, lai tas efekts būtu visforšākais. Un, piemēram, ja ir kaut kāds gaļas gabals, ja, vai tur karbonāde ar kartupeļiem, ja, tad es labāk izvēlēšos ielikt viņu krāsnī uz kaut kādu augšējā grila režīmu, tur uz 10 minūtēm ielikšu. Viņš būs atkal kraukšķīgs un tāds foršs. Vai arī, ja ir, piemēram, sautējums, es ielikšu viņu mazā katliņā, pielikšu bišķi ūdeni klāt, lai tā kā mērcīte bišķi labāk izdalās, jo viņš tie kastītē mazliet tā kā savalkās. Vienmēr labs variants ir sildīt mikroviļņu krāsnī, tikai jāņem vērā, ka tur, kur ir kaut kāda garoziņa, kaut kas tāds, viņa nebūs īpaši kraukšķīga, bet vislabāk viņš tā kā izsilst cauri, tīpaši, piemēram, kaut kādi rīsi, kas stāv leduskapī un paliek tad stingrāki. Mikroviļņu krāsnī viņi iznāks ārā viena no foršākajām, uz pānas varbūt vēl ir japāņu rīsi. Atkal, ja tā ir, piemēram, pasta vai kaut kāds voks, tad man liekas, ka visforšāk ir uz pānas. Bišķiņ klāt ūdeni, piemēram, mājās es sildu bišķiņ ar pienu. Ja tā ir pasta, vienmēr es pielieku pienu, un viņš ir to saldo krējumu, bišķi tā pasta ir savilkus iekšā, līdz ar to tu pieliec bišķi piena, sasildi viņu tajā pienā, un tev ir būtībā atkal tāda, ja tur ir siers, ir īpaši tāda sierīga, krēmīga uzreiz mērcīt, tev nav vajadzīgs ne saldais krējums, nekas cits ar ūdeni, mazliet varbūt ūdeņienāks tas efekts, bet principā arī viņš nav nepaliek sauss tajā sildīšanas procesā, tu nebūtu tā kā sacet to visu, ja? Atkal, ja tas ir voks, tad karstā pannā ar eļļu vienkārši viņu atkal tā kā atsvaidzināt karstu, jo teiksim, panākt atkal to voka efektu tajā karstajā pannā. Un arī tāpatās, var pielikt klāt, kas kuram patīk, piemēram, es mājās arī, ja man gribās kaut kādu tur asāku bišķiņu vai mazliet kaut kādu to slapjumiņu, tad es pielieku, piemēram, vēl sojas mērs bišķiņu vai sweet chili vai kaut ko, kas man ir vienkārši pēc manas gaumas, jo mēs cenšamies taisīt viņas tādas maksimāli neitrālas, lai to ēdienu var ēst gan trīsgadnieks, gan omīte. Tā kā, jā, tie tādi pāris tricks and tips, kā foršāk sasildīt, lai tas ēdiens būtu maksimāli garšīgs un foršs.